Intelektuālā īpašuma tiesību pārkāpumu radītie zaudējumi pērn Latvijā sasnieguši aptuveni 45 miljonus eiro. Tā aprēķinājusi patentu valde. Šodien organizācija parakstīja memorandu ar Liepājas pašvaldību, lai turpmāko divu gadu laikā kopīgiem spēkiem izglītotu sabiedrību par viltotu preču pazīšanu un to negatīvo ietekmi ekonomikā un kultūrā. Turpina Ines Ķester no TV Kurzemē. Gandrīz 7% no visa Eiropas Savienības importa ir viltojumi. Tā liecina Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma biroja pētījums. Naudas izteiksmē tas ir 121 miljārds eiro, un ietekmējot gan pārtiks un tekstilu rūpniecību, gan farmāciju, kā arī citas nozares. Pērn Latvijā veikts pētījums arī parādīja, ka gandrīz puse jauniešu apzinātu pērk viltojumus, jo tie parasti ir lētāki, taču neret visai nekvalitatīvi, kā arī var apdraudēt patērētāju veselību. Uz apģērbiem bieži vien mēs runājam, kad var ķīmija būt lietot tādi, ka tu velc un tu viss paliec sarkans, lai tādas preces saražot, bieži tas notiek apstākļos, kas nav piemērot, strādājot neatbilstošu darbu apģērbos un viss pārējais. Un jāliek saprast, ka tas kaitīgums, ko mēs nodaram šādu tirgu atbalstot, ir pietiekoši nozīmīgs, lai tādus produktus neizvēlētos. Lai sabiedrībā veicinātu izpratni par viltojumu kaitīgo ietekmi Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma birojas finansē projektu autentiskumu pilsētu tīkls. No Latvijas tajā pagaidām uzaicināt iesaistīties tikai Liepāja, jo 2027. Gadā tā kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu, kā arī šeit ir attīstīta rūpniecība. Būtiski ir uzrunāt konkrēts uzņēmums, kas ar to saskarās. Un cik man ir zināms, piemēram, tekstila jomā, kur mums strādā vairāk kā 78 uzņēmumi, ir bijušas pazīmes un ir bijusi arī informācija par to, ka šāda problemātika ir. Informācija, kā atpazīt viltojumu un kā aizsargāt savu radīto darbu autortiesības paredzēts izplatīt kampaņās pilsētvidē un arī izglītības iestādēs, lai informētu topošos dizainerus, uzņēmējus un citu jomu pārstāvjus. Ir daudz līdzīgu produktu, ja? Un ja jau biznesa giganti nespēja ar to cīnīties, tad īsti kādam radošam cilvēkam vai radošai grupai nebūs pa spēkam. Tas būtu naivi domāt, ka var tā aizsargāt savu radošo izstrādājumu, ka viņu neviens nepreperēs tālāk. Ļoti bieži šis ir pašos pamatos ir ļoti svarīgs šīs līgumiskās attiecības, šī darba radīšanas gaitā. Ja? Kā cilvēks ir šo savu darbu reģistrējis, ja? Vai viņš ir reģistrējis preču zīmi, vai viņš ir reģistrējis dizaina paraugu, vai viņam ir bijis kāds līgums ar kādu izstrādātāju un tā tālāk. Pašos pirmsākumos ir ļoti svarīgs šis tiesību nostiprināšanas institūcija un attiecīgi tikai pēc tam jau mēs varam runāt arī par šo tiesību aizsardzību. Kurzemē valsts policija ar viltojumiem saskaroties pārsvarā apģērbu nozarē galvenokārt tirdzniecības vietās rīkotu reidu laikā un cer, ka pēc izglītojošās kampaņas biežāk saņems ziņojums par viltošanas gadījumiem, jo iedzīvotāji tos labāk atpazīs. Savukārt patentu valde neizslēdz, ka nākotnē Liepājai projektā varētu pievienoties arī citas Latvijas pašvaldības. Ines Ķester, Aigars Breč, TV Kurzemē.